tā pirmā nakts Malmē nebija diez ko mierīga. Man es, nu, satraukums spēlēs vēl lomu, miega traucēja mazliet. Bet tas neko nemaina. Tas tāds veselīgs lampadrudzis. Tas jau ir tas, kāpēc lielākoties mēs visu to darām. Nu, kāpēc tu skatos, tu piedzīvo šo lampadrudzi, šo adrenalīnu, kas ir tā viela, pēc kuras mēs arī daļēji tiecamies visi skatos mākslinieki. Tā kā tā ir, jā. Tas domas, kas iet galvā, caur galvai par to tajā momentā, nu, ļoti vienkārši. Nu, ir jāapgūst, jāizstaigā. Tā kā tu tā kā ieeji tukšā dzīvoklī, un tu izstaigā. Un tā kā tu izstaigā, tad tu zini, kur kas ir. Nu, tieši tas pats ir arī skatu. Nu, tu izstaigā, es zinu, kur kas ir. Man es apskatos, kur ir visas kameras. Es apskatos, kur ir skatītāji, iedomu skatītāji, jo tur no skatītāja nebija. Un tā kā tu visu to laukumu uztver, ok. Un tagad es varu nodoties savam stāstam. Tad es grimstu iekšā sevī tur, un tad zinu punktus, no kur es iešu, uz kurieni. Viss. And Oscar the second, he came down here, he cut the ribbon, took a little boat tour, and then he went directly back to Stockholm again. Trešā diena, brīvdiena visiem. Kuģītis, bet neizpalika arī mēģinājumi. Mēģinājums šodien mums noritēja ārā, bija labs laiks, saulītē, kopā ar Pepi gājām cauri kamerām, precīzi, kur, kas kamera, un to man vajag galvā atcerēties. Vai sanāks, vai nesanāks, tas jau, protams, ir atkarīgs no... Es domāju, ka tikai būs labi, bet ir forši, ka es varu iziet, teiksim, kopā ar Pepi. Viņš tik forši izstāsta, tev saliek visu, un tad es galvā vienkārši var iet pats cauri. Pat nav jāiet, es vienkārši sēžu, domās, izeju cauri, vēlreiz. Un tad jau pēc tam, lai tas notiek dabiski. Nu, un tad arī pēc mēģinājuma zālē ārā. Saulītē atkal esam savākušies mazā konferences istabiņā, kur izvēlamies saucamo rullīti, kas ir 8 sekundes rullītes, 10 sekundes rullītes, 15 sekundes rullītes. 5 sekundēs, kā viņš beidās šeit, viņam ir jānovācās. Nu, lai, kamēr tas... Šeit, lai mēs neredzētu. Ok, sapratu. Tur tā loģistika. Pusotru stundu, kamēr izvēlās, kurš ir labākais, kur tur sekundē jāiekļaujās, un kā tur parādīt, un kā, un tas. Interesanti. Katrā ziņā interesanti. Vai mēs strīdējāmies? Protams, absolūti. Un jau visi jau lapas pa gaisu, bet tas jau ir tas pats skaistums. Ne jau līdz asinīm, bet nu tā, nu, skaļāks balss aizgāja. Un arī, nu, gaidu, protams, rītdien, otro mēģinājumu dienu, ka skatīsimies, kas ir izlabots, ko vēl labosim, jo bija, nu, normāli visiem, es aprunājos arī ar pārējiem dalībniekiem. Nemo bija pienācis vakar, Silvestru runāja, nu, kad bija lietas, kas tika mainītas. Nu, Silvestrs teica, ka viņam paticis esot viss pirmais mēģinājums pat pašam. Bet, nu, komanda ir pieredzējusi, nu, tad viņi veic labojumus. Nu, es šodien bildē skatījos, jā, man personīgi patika labāk šodien viņa priekšnodums. Nu, man šķiet, ka šonakt, es ceru, ka būs labs miegs, bet ar labām, tas sajūtas ir labas. Es nevaru, tas, ko es esmu nepacietis, trenējos pacietības mākslu. Neesmu pacietīgs, gribas ātrāk kā tu skatos. Izdarīt tos labojumus, visu salikt un tad gaidīt 9. maiju, kad varēs beidzot iet un izdarīt to darbu un iespējams nodziedāt arī 11. maijā vakarā un atvest trofeju mājās. Viss ar tādām domām jāiet gulēt.